Kāpēc tu tā dari? Var likt iekšā. Atkais, ka tu, ko mēs samēram, mazliet vēlāk. Un šitā, un šitā, un šitā, un šitā, un šitā, un šitā, Slavu no jumtiem. Ļoti labi. Šitā, un šitā, pareizi, pareizi. Turam. Viss. Turam, lepim. Lazdi. Super. Lepim. Labajā. Ļoti lāsi. Vēlreiz. Saka priekšā, ko darīt. Super.